Es esmu dēls savai mammai, tētis savām meitām, draugs draugiem, un es esmu direktors sociālās aprūpes centrā. Mums katram ir dzīvē dažādas lomas un dažādi pienākumi. Bet ir viena kopīga lieta, kas ir uzticēšanās. Kā es varu uzticēties citiem un kā citi var uzticēties man? Mans vārds ir Jānis Roze un es vadu Rujienas senioru māju, kurā ir vakcinējušies visi darbinieki un 90% klienti. Man šķiet, ka atņemt kādam dzīvību, tas ir kaut kas tāds, ar ko es nevarētu sadzīvot. Tādēļ es gaidīju to brīdi, kad es varēšu saņemt savu vakcīnu, jo es uzticos ārstiem un zinātniekiem, kas ir daudz gudrāki par mani šajās lietās. Un man nebija bail. Man bija bail atņemt kādam veselību vai dzīvību. Es zinu, kas ir Covid, jo 2020. Gada novembrī Covid ienāca mūsu senioru mājā un ļoti īsā laikā saslima 37 mani darbinieki un klienti. Tas ir fiziski un emocionāli grūti visiem, gan maniem senioriem, gan maniem darbiniekiem, ikdienu pavadot aizsargkostīmā. Un mēs taču esam sociālas būtnes. Mums vajag un nepieciešams komunicēt vienam ar otru. Un citkārt, kad senioru mājā dienas centrā notiek pasākumi un ir senioru čalas koridorā, tad Covid laikā mūsu māja bija kā spoku māja, tukša un klusa, ar tukšiem gaitiņiem un tukšu dienas centru un ar tukšiem un klusiem senioriem katrs savā istabā. Es nevēlos, lai kaut kas tāds tiktu atkal piedzīvots. Es nevakcinējos, lai iegūtu biļeti uz teātri vai veikalu vai aizbraukt ceļojumā. Es vakcinējos vienu iemeslu dēļ, lai pasargātu sevi un lai pasargātu pat tiem, pa kuriem tu esi atbildīgs. Nevis dzīvot ar apziņu, kad mans vainas dēļ kāds ir saslims vai nomirs. Vakcinējies, lūdzu.